Tagad izskanēja ziņa par to, ka pasliktinās attiecības starp Baltkrieviju un Lietuvu, un ka Baltkrievija ir gatava izmantot Latvijas ostas, Lietuvas ostas vieta. Vai tad to varēs izmantot Latvija un Latvijas strādājuši termināli? Es domāju, ka tas viss ir pārējoši. Tad Baltkrievijā ir domstarpības ar Krieviju attiecībā parasti saistās ar naftas piegādēm un naftas produktu izvešanu. Un tad, protams, uzreiz parādās no Baltkrievijas interese būvēt jaunu terminālus Latvijā Baltkrievijas naftas produktu. Tas jau ir gadu desmitiem, un tas tā teikt. Tad parādās Venecuēlas nafta kaut kādu brīdi. Tad viņi, protams, atkal pazūd, kad lielie bosi vienojas savā starpā un beidzas šis te ļoti īslaicīgais domstarpību kariņš starp Baltkrieviju un Krieviju. Tad Lietuva vienmēr bijusi ļoti tāda negatīva, politiski negatīva pret Baltkrieviju. Vienmēr tas tā ir bijis, un tā ir bijis liela atšķirība starp Latviju un Baltkrieviju. Lietuva vienmēr tāda bijis, ļoti tāda cieta, negatīva pozīcija, bet tas nekādā veidā nav traucējis gala rezultātā Lietuvai pildīt Baltkrievijas galvenās ostas statusu. Kāpēc? Nu, tāpēc, kad attālums, kas jāveic pa dzelzceļu uz Klaipēdu, ir īsāks nekā tas ir uz Latvijas ostām. Un par cik Baltkrievijai ļoti svarīgs ir valūtas ienākumi, līdz ar to viņi ar šāda veida jautājumiem nemētāsies. Tā kā visi tie paziņojumi, tā ir tāda tukša gaisa tricināšana. Vienalga, kas ko runā un no kā mutis tas neskata.